Sveicināti! Šis kurss ir digitālā projektēšana, un parasti to lasa Latvijas universitātes studentiem, bet man nav žēl, ja arī kāds cits paskatās un varbūt kaut ko labi iemācās. Tātad šajā kursā mēs runājam par to, no kā ir uzbūvētas digitālas sistēmas. Nu, piemēram, tā skaitā gan datori, gan visādi mūzikas spēlētāji, gan satiksmes regulēšanas luksofori, un citas visādas lietas. Nu, lūk, tad šajā kursā šīs te būs tēmas, ko mēs apskatīsim. Nu, vismaz dažas no tām. Tātad sākumā aprunāsimies, kas vispār tās ir digitālās sistēmas. Tad mēs dusku ieurpsimies dziļumā, kas tad ir tas galvenā sastāvdaļa, no kā viņas viss ir uzbūvēts. Tas pats mazākais ķieģelītis. Un tas ir tranzistors. Viņš ir tā kā slēdzis. Un kāpēc viņš tāds ir, kā viņš strādā un kāpēc mums to vajadzētu zināt, par to arī mēs runāsim. Pēc tam jau mēs pamazām mēģināsim no šiem tranzistoriem būvēt digitālas iekārtas, līdzīgas tā kā and, or, nor, not, tātad loģiskās iekārtas elementus. Un tad mēs skatīsimies, ko mēs vēl varam uzbūvēt. Piemēram, iekārtas, kuras jau var atcerēties kaut kādu informāciju, bet līdz ar to arī iekārtas, kuras ir jau atkarīgas no tā, cik viņas ātri strādās un kā viņas ietekmēs pārējo sistēmu. Sekojošais būs, kad mēs apskatīsimies, ko nozīmē uzbūvēt modulāru sistēmu, kāpēc viņai vajadzētu būt modulārai, kāpēc mēs nevaram vienkārši piesēsties un aiziet uzbliežu sistēmu un viss strādā. Tā īsti nav. Nu, šajā saistībā arī mēs runāsim par tās augto design flow, tātad dizaina projektēšanas plūsmu, kas sākās nu, no augšas uz leju, tā sakot, mēs vispirms izdomājam, kas mums ir tā par problēmu, ko mums vajag risināt, kas ir tās par komponentēm, kas mums jālieto ir šeit problēmas risinājumā, un kā šīs te komponentes sadalīt jau sīkākās komponentēs un tās savukārt sīkākās, tikmēr, kamēr mēs varam vispār šo te problēmu atrisināt un salikt kopā. Protams, viss tā saistībā ir jātestē, un vēlreiz jātestē. Jo citādi tās programmas, jo neviem, bet sistēmas būs pārāk dārgas, un viņas nestrādās. Un vēl viena lieta, par ko runāsim šajā kursā, ir FPGA, tātad Field Programmable Gate Arrays. Tie ir tādi tā kā nu, Lego sistēma priekš digitālām sistēmām. Mēs varam ņemt un saprogrammēt vai sazīmēt vai sakonfigurēt dažādus loģiskos blokus, izvēlēties kādi loģiskie bloki, kā viņi ir savienēti kopā un ielādēt šo te programmu elektroniskā ierīcē, ko sauc par FPGA. Kāpēc FPGA ir spējīgs izpildīt šādas te konfigurācijas, kā viņš to dara? Par to arī būs šajā kursā. Tātad tas ir tāds sīks ieskats pašā kursa sākumā.